Zinu, tu vienreiz tādu dabūtu, protams, gribu visu laiku tādu kvalitāti. Es atcerēšu priekš tevī, ko es teicu, tavas mammas mašīnā atstāja atslēgu, kad viņa mazgāja. Liepājā pie Maksimas. Nu, mašīnas atslēgu tavas mammas mašīna aizvērās ciet. Tā kā es jau dabūju atpakaļ, ja? Lai jūs nedzirdētu. Lai jūs nedzirdētu. Kutrinēties, lai jūs nedzirdētu. Tad jāizņem mājās ir tās saldētās vistu kājas. Jāatsaldē. Jāizņem kaulu un jāsvildā dažā, tad uz piliņu viņas ātras cipsēs. Neko neslēdavās ar tev. Nē, kīsla. Abi sulpā. Tagad abi sulpā. Abus sulpā. Es tev jau atdevu. Un otrs. Oļus tur.
Pagaidu, domāju, šķildīties. Ko tas policisti uz uzsmugā. Jā. Policisti uzvedīja tanku. Ok. Arī tā pildīsies. Nu, jā. Jāspilda šodien mums mašīnas. Šeit ir vislētākais balsot ģimenes kartā. Jā. Varbūt gribu šito te pārējo. Ne, es. Tāpat savēju vēl neizdzēru. Būs studiem pat, ko ir brauc. Aha. Tāpat savēju vēl neizdzēru. Nē, es vairs negribu es savēju izdomu. Man pietika. Šogad esmu dzēris. Čau, kur tu esi? Mēs tagad iebraucām Kūlā iepildīt degu, jo tūlīt braucam uz Usmu, nonāks lejā palīdzēt uznest ir arbūzi un viss kaut kas sapirkts. Palīdzēs. Jā, Taši? pēc 5 minūtes lejā. Man dzert? Mam, kā tev liekas, taisīs labu dārzu? Aleks, lai. Jā, No? var atnākt apstīties vienu lietu. Es gaisu gribu. Logi palikt ciet. No? Šitais nebija, ja te varētu būt kāri pie riteni piebraukt klāt un uzkrāpēts. Varēja būt vēl slikāk, ka tiek izdauzīts. Es tam aizrādu, ka vajag. Tas ir no riteņa. Kārlī, man nepatīk. Kārli, tu zini, kāpēc ar riteni nebrauc gar mašīnu? Jo vēl noblaukt. Nē. Kāpēc ar riteni nebrauc gar stāvošu mašīnu? Tev ritenim tur ir metāli, un ja tu kaut kur pieskaries, tas noskrāpē krāsu, sabojā mašīnu. Tur aizmugurē mums ir stikls saskrāpēts. Stikls. Nevis stikls, bet gaismas lukturim, jā, tā virsiņa. Tur ir ne tikai saskrāpēts, tur var arī izsist, un tad ir dārgs remonts. Nedrīkst ar riteni braukt tik tuvu gar mašīnu.